Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis ir nolēmis atkāpties no amata, tas teikts viņa šodien izplatītajā paziņojumā. Un šobrīd ar Mārtiņu Staķi mēs esam sazinājušies. Labrīt! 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 Staķikungs, kas ir tie iemesli, lūdzu, īsumā izstāstiet, kāpēc jūs esat šādu lēmumu pieņēmis, jo, kā mēs zinām, pat par spīti dažādām nesaskaņām koalīcijā, kas mēdz gadīties gan pilsētas, gan valsts līmenī, tomēr ir iespējams arī turpināt darbu. Jūs uzskatāt, ka nav? Jā, es atkāpjos, jo domas vairākums un, diemžēl, arī man bijušie kolēģi Vilničies, Edvards Rasnieks, Linda Ozola, kopā ar Saskaņu, godskalpot Rīgai, ir izvēlējušies citu pilsētas attīstības ceļu, un es nevaru uzņemties atbildību par pašvaldības darbu, ja domas vairākumam un domas priekšsēdētājam tik radikāli atšķiras viedokļi, un reāli jau ir izveidota alternatīva koalīcija līdzinājās opozīcijas balsīm. Vai tas tapas skaidrs, teiksim, jums šis lēmums nu, pēdējās dienās, nedēļas laikā, vai jau jūtāt kādu laiku iepriekš, ka, nu, latviski sakot, nebūs āršana? Par to, ka šāda alternatīva koalīcija tiek veidos vai vairākums, mums jau runas bija vairākas mēnešas, bet es domāju, to darbībā mēs tikai redzējām tagad jūnija beigās, kad bija šī doma sēja pagājušajā nedēļā. Sakiet, lūdzu, jūs sakat alternatīva koalīcija, vai šobrīd varat nosaukt, kuri spēki veidos alternatīvo koalīciju un cik īsti balsas tad būs šai alternatīvai koalīcijai pēc jūsu vārdiem? Man šobrīd to grūti komentēt, droši vien to jākomentē tiem, kuri šo sadarbību ar opozīcijas partijām ir slēguši. Bet nu, mēs redzējām, ka ne tikai balsojumā, bet arī sadarbībā domas sēdēs, kopīgi sarakstes, kopīgi frakciju tikšanās un kopīgi paziņojumi bija vērojami šim trim partijām jaunā vienotība Nacionāla apvienība LRA un kaut Rīgai, plus Saskaņa godskalpot Rīgai un Latvijas attīstībai. Tā kā varam mēram kopā arī skaitīt. Sakiet, lūdzu, vai esat aplēsis vai ir zināms arī, kā šis jūsu solis ietekmēs Rīgas pašvaldības turpmāko darbu, jo, kā mēs zinām, diezgan lieli, apjomīgi, tiešām arī būvniecības projekti un citi darbi ir aizsākti, vai tas nekavēs arī šo darbu gaitu norisi? Nu, koalīcijā, protams, ir politiskā krīze, bet es pilnīgi noteikti nepiekrītu, ka koalīcija nebūtu, ja šī doma nebūtu rīcības spējīga. Tā kā es domāju, ka darba var turpināties arī ceru, tiek veidot šī te jaunais vairākums. Es to caukšu, protams, par nodevību. Ir, protams, arī tādi smagi vārdi, ko mēs šorīt no jums dzirdām. Sakiet, lūdzu, vai jūs paredzat, ka iespējams varētu notikt pat Rīgas domas ārkārtas vēlēšanas? Es nedomāju, ka partijas ir iencēts ārkārtas vēlēšanās. Partijām vienkārši jāsanāk kopā un jāvienot, kas tas ir nākotnes ceļš, vai mēs rāpjamies atpakaļ un ejam tur, kur mēs jau esam bijuši, kur politiķi vienkārši sadala visu politisku ietekmu lēņos un neļauj viens otram tad savos lēņos līdz tiekšā, vai mēs ejam jaunu modernu attīstības ceļu, kā Ziemeļu valstīs un Eiropā. Ņemot vērā to, ka jūs esat faktiski bez tādas stingras politiskās piedarības pie kādām frakcijām, partijām šajā domas sasaukumā, vai šis jūsu lēmums ir kaut kādā veidā saistāms arī ar citu politisko spēku pārbīdēm, kustībām, vai tas ir tāds individuāls tiešām Rīgas domas mēra priekšsēdētāja lēmums? Es, protams, šajā lēmās konsultēju saviem arī frakcijas partneriem. Esat konsultējies vai saņēmāt, cik plašu atbalstu no viņiem saņēmāt? Plašu atbalstu, lai gan es zinu, ka šobrīd diezgan aktīvi, jo šeit arī mani kolēģi un manas frakcijas tiek uzrunāti pievienoties jaunajam vairākumam. Tātad jūs sakat, ka jūs kolēģi no jūsu frakcijas tiek šobrīd plašu uzrunāt pievienoties, kā jūs sakat, jaunajam vairākumam, vai jūs paredzat, ka varētu notikt arī kāda šķelšanās progresīvo rindās? Man šobrīd to ir ļoti grūti komentēt un piedodēju, bet man arī jābeidz sarunu. Jā, nu paldies, ka šorīt runājāt ar mums. Jā, paldies. Paldies Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis. Stāstījām par aktuālo jautājumu, kas ir saistīts ar viņa lēmumu atkāpties no amata, par ko viņš arī plašāk šodien informēs vēl īpaši sasauktā.